intensīvo kursu valoda ir angļu, un šodien tajā sazinās mediķi no Latvijas, Lietuvas, Polijas un Čehijas. Viņi apgūst militārās medicīnas pamatus. Iemācās, ka pats galvenais ir parūpēties par savu drošību un pēc tam sekot algoritmam. Izglābt to, kurš ir izglābjams, jo visiem kara laukā diemžēl nevar palīdzēt. Mēs liekam spiedošo pārsēju pacientam, kuram pašlaik ir trauma padusē. Stipri! Var jūs kā labi spiežat. Praktiskās nodarbības norit arī uz 100 kg smaga manekena, kuram ir daudz brūču un kaujā norauta kāja, lai uzliktu žņaugu vajag spēku. Intensīvas nedēļas ietvaros, piesaistot studentus no Polijas, Čehijas, Lietuvas un arī Latvijas, realizējam intensīvo studiju programmu, kursu programmu ievads militārā medicīnā. Tie ārstu palīgi, kuri koledžu absolvēs šogad, jau būs iegūši zināšanas arī kara medicīnā. Konkrēta profesijas standarta ārsta palīgs, kas ir apstiprināts pirms pusotra gada, ir norādīts vesela liela sadaļa militāra apmācība, tātad beidzot augstskolu koledžu, viņam diploms garantē, ka viņš militārās medicīnas jomā ir zinošs, labi, nav varbūt tās augstākā kompetence, bet ir zinošs un spēj sniegt militāru operāciju laikā un ne tikai militāru, arī katastrofu laikā palīdzību. Paralēli Latvijas Universitātes Rīgas medicīnas koledža šo programmu piedāvā Erasmus programmas ietvaros. Mēs esam pirmie tiešām, kas rīko Erasmus plus kombinēto intensīvo programmu militārajās veselības jomā, jo līdz ko es izsūtīju ielūgumus partneriem, būtībā tā atsauksme bija ļoti liela un mēs esam spiesti dalīt grupas divās daļās. Pirmais projekts ir šobrīd un otrais mums būs septembra beigās. Partneru atsaucība liecinā par to, ka tēma ir aktuāla. Galvenais, lai nav piemērošanas. Es domāju, lai nav reālas situācijas, kad ir jāpielieto iegūtās zināšanas, jo mēs visi vēlamies mieru, tas ir skaidrs. Ārstu palīgi rīt dosies uz Kadagu un tur militāro medicīnu apgūs arī kaujas laukā. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.